Throw, throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Esiet sveicināti skatītāji mums. Tātad šodien būšu kopā ar Vipu. Un mēs šodien spēlēsim horror mopi. Tātad ārēja 51 un jā, šitien būs Herobrains arī. Eik, viņš te ir, pasties. Viņš tur mierīgi stāv. Jā, viņš, tekstūra. Viņš pēk no mums. Būs, linkā būs, fuj, ne, linkā, bet descriptionā būs mapas links. Tur kopā arī ir tekstūra paka. Nu jā, tātad esi gatavs, jā? Nu, nezinu. Ok, labi, tad sākam. Tātad 3, 2, 1, spēcērtu. Opa. Paga. Nu. Jā, pa, koks notika. Kaut ko pastāst. Vienkārši, zin kā, izdzer, ko tad tur visu kīt. Man ne, neko zinibēju. Čau. Labi, tā, tad esmu apakaļ. Jā. Nu, tā viņi sākam spēlēt. Nu jā, skaidžam vēl. Laikam, no. Jā, yes, uzspien. Tev ir iekārās? Jā. Es nevaru papasēt. Tas flashbangs! Kas tas tāds ir? Tas maņa! Velkam kamer galvā. Ok, tā. Uzvels kamer galvā. Lol. Tas eja! Vai ne? Uzvels skaņam iekārš. O, jā. Tev bija melona ar ekrīna. Ej, tu tos iekārš, ne? Jū. Maksīms slēdž šo mūziku. Nomīdz jau. Nē, man tu iekārši skanēja tā mūzi pa vidu. Ok, tu nevar. O, es iešu apcīties, kas tā ir pa istabu. Pagad, vēl nej. Ko no, tā? Dovēj savu lasu, kas tur ir. 0 no 50 kaut kas. Ejam iekšā. Oj, jo, man jo. Šitais būs kaut kas traks. O, te ir čest, kas ir iekšā. Atslēg. Es paņēju. Te grāmata kaut kas bija. Dzirb tās skaņas. Jep. Ko tas van? Nē. Ko tas motors, kaut kas tomlīdzīgs. Kaut ko las. Kas tie ir tie grāmatā? Olē. Viņi ir atbruši kaut kādu ciplnētieti, un te viņi viņu pēt pārākam istabām. Cik saprat, ir kaut kas 52 istabas. Oj, jomai, jā. Jā, un šī epizode ies 15 minūtes. Nu jā, tu vari apstīties pats uz grāmatu, kaut kas tāds. Jā, labi, metīšu apkaļ viņu te. Ai, ne, paņemšu. Labi, pagad, papājas, ieš pa... Te pa priekšu. Ej pa priekšu. Es aizdīju. Vai jā, te ir it kā... Ai, ne, es iešu pa priekšu. Te redzams asins, paga. Redzams ir pipa. Ai, jā, mums jāsaka tām asinīm. Tev gaļa arī ir? Jā, tilsī, ko viņš uzraksti? O, fuj, kad šmucīt. O, skaņa arī nav no labākam. O, flash. O, te paga. O, es radu gaisu. Paga, iet, atskaņosim. Day, the 13th of October, behind you, my name's Dr. Budil from Area 51, and today I will do an autopsy on life alive. I gave him an sedative so I can begin. This is very good opportunity proof what's happening in Arian body. And what? I give him an sedative? What? Dude, help! Somebody help! Oh, yo, man bailījos tā palikt. Viņi laikam sagūsti. Vismaz tā izklausie. Jā. Labējam tālā. Ej, tu nos. Es negribu ieti. Tev gan ir asiņas, paga? Es nevaru atslēgt. Bo, viņš šitās došu pār mošu. Ā, jā. Šitās. O, skaties. Gatavs. O, reka, viņš bija. Tas gaņa. Divās vietās bija.
O, tie sirdpuksti! Pusies! O. Ej, tu noes! O, paki, te nevarēja kaut kur gaismi ieslēgt? Man gaismi, man bail no tums. Nē, nevarēja načur. O, tie čest! Tūkš! Reka flashlight, tu varēsi ieslēgt gaismi. Jā, flashlight. Te nav gadījumā vēl kaut kāds disks? Nē, te flashlight paņem. Kur? Pie manī flashlight. Tur iekšā okay. Česta. Tu teici, ka nav scary, jā? No. Nu, varbūt. Pagaid, sēdzīšu. Tā ir mape. Nē, tas ir flashlight. Tu rakstīts. Labi. Davai, tagad. Wow! Ejam. Kā tu viņu ieslēdzi? Ā, viņa uz vienu sekundi bija. Okay. Gatavs esi. Okay. Kā bija atsturšuļā? Kā tu viņu attaisīji? Ar karti. Man bija kartīti rokā. Načur. Oh, skaties, tas tur jās. What to? O, jau paga. O, nifigā, man ir kaut kārt. O, jau tie kaut villager laikam. Ejam lai jā. O, tie ļoti paga, ko tu rādīs? To paši. Te nekā nevar atvert. Jau, scary movie. Uši, tas no zāķis sešā apsteļ. Man karti iedeva kaut kā. Nāc, ir kaut atslēdzās. Tā bija mana karta, jau. Jau. O, te būs tas tur, nāc šur. Skaties. Tu būs kaut kas. Es zinu, ka te kaut kas būs. O, flashlight, tas ieslēgšu, gaisa nāc šur. O, ir. O, ejam uz šeina. O, kas tas bija? Ā, teicu, ir. O, what the fuck? Kas tas bija? O, es nobijos. O. Tev kaut kas parādījās. Jā. Ej, tu nosies raustas jau. Paga, kaut kas nav labi pīrst. O, karti. Dovinās te manai mugur. Nē, šitien te. Te ir kaut kas durvs, labi izpētīsim šitā. Ā, mēs jau šitien bijām. Tā, jā, ā, jā, ir atpakaļ. Es nezinu. O. Tad bija bais. Nāču. Kāpjam augšā. Sākā manais mugur. O, kas tā pa skāņu? Vai ne? Ejo, man bail. Galvenais nebija. O, es tur neiešu. Labi, es eju pa prieku. O, skur pūst? O, te durs, nešamies tik tā. O, reku te. O, paga, kas te ir? O, atslēga un flashlights. Flashlight, es ierubīšu slaši. O, bļi nebēļēšu tāpēc brīdnē. Nā, čur, pējam. Kaču tās durs vēl atslēgt nevar? Šitās mašās? Man ir kaut CD-kais arī. Pagai, tā rekur nāc šitiem. Jāslēdz kaut ko vaļā no šitiem. Pagai, te man liekas bija kaut ko vārdu, ne? Ā, rekur te jānāk, rekur te. Pagai, te ir čest ar diem flashlightiem. Ā, rekur te. Es esmu saīdēts. Gulos. Ā, kur ir? Tev nav nekad labs. Nē, pagai. Ej, vai šito var atvert? O, kur lietas nevar neko atslēgt? Te bija kaut kādai jābūt labs, tā iezīves kādi pēc viņšķi. Satiek cauri. Nebija jātiek cauri, man prāt. Bija, tur bija labs te jābūt. Viņi gāja kaut kur apakaļ, man prāt. Es nezinu. Ej, tu nosis noraustījos. Čoli, tas bija mīzīgi. Šito vajadzēs Halloween dienu ņemt. O, jā. Ups! Nu, malāks, jau salauzi. Jau tik salauzi. Nāčur. Tā skaņa, fuj. Vari atslēgt? Paga? Nu, man sīrīkais nešķirēs nestrādā arī. Ā, jā, atslēgt. Slēdz zaļā. Es nevaru atslēgt. Ir! Kur? Ā, ne, loket. Iedod atslēgas abas. Nu, kā nebūt? Ā, man iedev kartīt. Man iedev kartīt. Man arī karti. Kāda tev ir? Kāda numura? Man ir ar divi. Es aiziešu apkārt, man šeit kaut kā atslēgt, jūs kārt. Labāk nemēģini iet apkārt. Viņš jau parādīties. Ā, re, te jābūt. Kaut kam. Es nevaru. Ui. Oi, nenosat man. Paņemju atslēdziņu. Beigās izrādās, mums te svešais tarp savējiem, tas esi tu. Tas bija mīzīgi. Kā var tik pār? Es nezinu, nu labi skatāmies. Ā, brēns, kas tās paskaņam saka nepatikt. Tika neslēdz ārē tās skaņas, jā? Nē. Mā, flēšu, te atkal kaut grāmatu.
puisi atkal te salauz ne to, ko vajadzētu. O, te ir vēl viena grāmata par kas te. Man ir bail. Kroč, te grāmatā ir rakstīts, ka 1989. gadā viņi ir atraduši kaut kādu ciplinētiešu kuģi. Un tas priekš viņiem bija bijis ļoti labi kaut kas tamlīdzīgs. Kršbegais sviests. Viņi priecēs par ciplinētiešiem. Moš paņemu gājumu. Nē. Bet tas vairs nebūs jautri. Nē, mums vajadzēja tieši šitiem tik pāri. Nē, es nezinu, es skatīšos, centīšos atrast kaut kādu, tik nevar būt. Un davai meklēt. Bet tu ir bijuši mīzīgi tā viena vieta. Es neiešu tur. Davai gētā. Ui, tad ir tas skaņas. Jā, man visu laiku, bet jā. Es neiešu tur iekšā. Tajā nu, mājā. Tā no mājā tā ir arī 50, bet labi. A, mums varbūt toču vajadzētu tik pār. O. Mums vajag glābs. A, re, kur ir lāde! A, tik dušie. Un tur bija tā atslēgas, man bija tas te. A, iedomāšu, man tāds atslēgas, vai es varbūt es viņus varu atslēgt? Nu, nezinu. Man tā šeit, kad es varu atslēgt. Visu. Kāpēc? Es nezinu. Es varu arī kaut kā. Tāpēc, ka es ikā piespiedu šitos. Nāc, te. Tad nāc iekšpēc piešām. Toču šitien visu atslēgas, kas tev ir. O? Tu atdevi atslēgu, atdod atslēgu. Paturi savu atslēgu. Kā pum! O, ir. Tā bota ir. Kas tas par flashlight, kas darbojas reāls pāris sekundē? Nu, locked, nu nedirdi aizslēgu. The fuck? Jā, jāmeklē citas. Paga. Paga. Nā. Kaut kā varēja tur aiziet, tas bija jāiet caur iekšpus, manuprāt. Mums bija kaut... Mums nebija kaut kādā pagrabā gadījumā jāliem, tu bija kaut kādā... Nē, re, kur ir redzīt, jāsaka asinī, mums jāteikt ar pāri. Es skatījos arī kaut kā, bet viņi netika pāri. Viņi gāja apkārt, viņi caur pagrabiem izlīt. Bija kaut kur vienā mājā tāda speciāla caurumu. Es jau meklēju caurumu. Davai. Meklēšu laini, kas prīdīt. Prīdītī! Apdienīgs nav. Vēl nesako man. Tas vairs nebūs tas sprīdīšu priekals. Nē, nulēģin. Es nekošu, man bail vienam iet par tām talpām, zikā. Ui. O, atkal tā divanē skaņa. Tu jābūdi. Tu nāc? Kur es, palikt? Es nenāku, pagaidz ceļu kieru bija. Atkal to šausmanī skatīsiet. Jā. Un te es bijām, te niks nebija. Un moši mēs visu nāpstījāmies, tā kā vajadzēja. Nu, ot, man ir tā doma, ja. Jo, es, kas skatījos, tur bija atslēga. Nu, es te kā pacēl pārš atslēgas, kur durst arī atslēga. Nē, bet tur viņiem bija arī tā kā lāps, pēkšņi, un mugursom. Man vienkārši cepina tā, tā kamera. Ups. Nē, atstāju to kameru, jā, tas ir prikals tieši. Ups. O, kur man viņi ir? Lol. Kas? Labi, nekas. Tev galvā kamera. Tev rāds, ka kamera būtu uzvilta? Jep. Tad labi, tad ejam. Tā. Man tā šeit, ka tur bija jābūt, tāpēc kāds, tāpēc, ka tur bija. Nu, pār, nu, ja tur netiek, tad moši kaut kur vēl tajā pilotikā vai kas viņa skaitās. Es varbūt nospiedu ne to pogu, ko vajadzēja. Nu, ne. Tur bija jāspiež tā kā no, no, no visu laiku. No? Es... Un es piespiedu yes, tikai free. Es nezinu, tu pat tur nevarēm iziet. Te ir pat, te ir divainas segundas. Man tā šeit, ka tur laikam bija jādabant tas tur. Vai, nu te... Es izgāju nebet... laukā. Šitien te parku. Man tā šeit, ka šitien kaut kur jāiet. Skatē. Ir! O, ko tu atslēdzi? Tur eju uz to sākumu. Eju, kur, kur tu atslēdzi te? Hello? Te ir pagrabs, jā, te ir pagrabs okay. Toči. Strēģi arī, kur ir? Ej, tu pirmais! Ok. Es neiešu. What the fuck? Ā! Ir, eko atslēga. Ejam tagad, tagad viņš rādīsies. Varbūt, ej tu pirmais.
Šito vajadzēja toč Halloweenos, ne? Pašam jau ar mīzienu pavākt, tā. Tā kā, ej tu papēc, ej tu. Nē, tu. Nē, tu. Nē, tu. Es uzstāju. Es uzstāju. Davai. Ej. Nekā nav. Haļau. Nu tad ejam. Viņš laikam nebūs. Vajag mūsu citu tur šo atslēgt, vai te jau mēs bijām? Nē, mums tur, nē, tu nē. Paga. Mums jāturpina. Apsies, mēs čatā rakst. Jā, tu esi mums jāiet uz priekšu. Nu, labi, labi. Davai, močā. Run, nika, nika, davai. Run, run, kur tā izskrēj? Močī jau. Tu skriesi pirmais. Nika, ir dogavā. Pamēģi šitā tur šo atsvaigt ātrā. Tikā 50 minūtes pagāja. Ups, nekāds. Tā ir skrienā teikt. O. Aiziet. O, tā skaņa dzirdi? Davai, reku skrienam pie šitām durvīm. Tu iesi pirmais. Man tā skaņa nepatīk. Davai. O. Oi, šitien viņš būs, skaties. Un tik un lādi. Lāsts, lāsts. Vēl vien gram, vai ka? Skaties. Davai, labi, tad mēs nobēgsim epizodu šīte. Jā, labi. Tātad tiksimies pēc tam otrajā sērijā, tu līdz tam mēs uzsumēsim labi.